11. minūtē 11 metru sora sitiens Latvijai. Aiziet Karlīna, sitiens vārtē! Latvija rāda muskuļus, un Latvija ir vadībā. Karlīna Miksona 1-0. Karlīna gūsta vēl vienus vārtus šajā. Smāk, viņa arī tagad centrēs mums soda laukumā. Anna Flaksē koncentrējas piespulstuvo stābu. Esi stabumbā. Arī nedrīkst piespiesties saviem vārtiem šobrīd. Šepcova cīnās. Vārtkāpuma nav, bet Maltiets ātri vien atgriež pungu uzbrukumā. Farūkšā. Paskieri arī pa kreisi. Paskieri sodām pasīties ar galvu. Mocijām tribīnēs. Šepcova tur viena pati cīnījās, zaudēja. Nedrīkst vainot, bet trijām bija ātri. Izmantojot savu sauguma parametrus, labi viņi cīnās otrajā stāvā, un ja piespiežamies, tad šāds futbolists mēdz savu neatrodas laukumā. Viena maiņa tika veikta pārtraukumā, Marija Farūdža. Jāsaka, maiņa negluži rezultīva, bet būtiska, jo Farūdža sekmēja pagaidām vienīgo rezultīvo uzbrukumu Maltietēm. Puskieri piespēlē pa labi, bīstami, Būčeļa sitiens un Bugervārtos. Priekš pārstāvējusi Sunderland Anglijā, bet tagad spēlē Maltā atkal. Apspēlē līniņu, vienkārši tīri. Un ar kreiso